Labrīt! Ir tāda līdzība, ka uz vienu sudrabkāzu jubileju tika uzaicināti daudz ciemiņi. Un viens no tiem jautāja pārim, kā jums izdevās nodzīvot 25 gadus, ka jūs neizšķīrāties un nestrīdējāties. Vīrs negribēja uz to atbildēt, bet viņš tā pamāja ar galvu sievai, lai viņa atbild. Un sāka sieva stāstīt, ka tas viss sākās ar jau pirmo dienu, kad mēs nolēmām aizbraukt uz baznīcu un salaulāties, ievilgām zirgu, uzsēdāmies uz vezumu un braucām. Bet te pēkšņi zirgs paklupa, un vīrs teica viens. Pēc kāda brīža zirgs paklupa otrreiz, un tad vīrs noteica divi. Un pēc kāda laika, kad mēs jau piebraucām pie baznīcas, zirgs paklupa trešo reizi, un vīrs iekliedzās trīs, un viņš izšāva un nošāva zirgu. Un tanī brīdī es sadusmojos un teicu, tev nav sirds, kā tu varēji neapžēloties par šo te dzīvnieku. Un viņš pateica klusītēm, viens. Es vēl lielākās dusmās sāku teikt, tu taču zini, ka tas ir vienīgais, kas mums ir no mūsu bagātības. Vīrs jau pateica skaļāk, divi. Es ievilku ēpu, lai kaut ko pateiktu, bet tad es atsēdos un, kā jūs redzat, no tā brīža viņš vēl nav pateicis trīs. Un tā visu šo laiku mēs dzīvojam bez strīdiem. Redzi, šis stāsts mums parāda, ka šis pāris, vai pat labāk sakot sieva, viņa dzīvoja bailēs no tā, ka vīrs var pateikt trīs. Un lai viņš to nepateiktu, viņa centās no savas puses, lai tiešām izdarītu visu tā, lai tik būtu miers. Bet tas kungs mūs aicina, lai mūsu sadzīve un mūsu attiecības viņas nebūtu būvētas uz bailēm, bet uz mīlestības. Un arī Dievvārds saka 1. Korintiešiem 16. nodaļā 14. pantā ir teikts tā, viss jūsu starpā, lai notiek mīlestībā. Viss, ko mēs sakam, viss, ko mēs darām, lai tas viss notiek mīlestībā. Un kad ir mīlestība, tad tā ir brīvība. Tad tas ir tas spēks, kas mūs bīd uz priekšu un mēs esam radoši, mēs to gribam darīt un mēs izjūtam no tā gandarījumu, ka mēs tagad kalpojam draudzē, ka mēs esam ģimenes dzīvē, ka mēs dzīvojam nevis vienkārši bailēs, bet mēs dzīvojam mīlestībā un es varu mīlēt to, kam es šodien kalpoju, kam es šodien palīdzu. Kam mēs šodien cenšos padarīt dzīvi laimīgāku. Un tāpēc tas kungs, viņš saka, arī es tā gribu, lai jūs attiektos pret mani mīlestībā un cieņā. Un tad tiešām tava dzīve būs laimīga. Tu nebūsi saspringts, tu būsi cilvēks, kurš varēs būt patiesi brīvs un patiesi laimīgs, patiesi piepildīts ar Dieva žēlstību, jo tādus grib redzēt mūsu debes tēvs, mūs kā vīru un sievu, kā ticīgos cilvēkus, kur iet draudzē un kalpo tam kungam, lai Dievs mūs palīdz un lai viņš mūs svētī katru. Es lūdzu Dievs mūs dārgais svētī, lai mēs necenšamies manipulēt viens ar otru, iebiedējot un draudot. Es lūdzu, Dievs mans dārgais, lūdzu, lai tiešām tālu ir prom šīs te manipulācijas gars. Es lūdzu, Dievs mans dārgais, lai mēs vadamies no mīlestības, lai mēs paši staigājam brīvībā un lai cilvēkam arī dodam šo te brīvību, kungs. Un kur ir brīvība, tur ir tavs gars, kur ir tā kunga gars, tur ir brīvība, tu esi teicis. Un tanī brīvībā ir mīlestība, tanī brīvībā ir izaugsme un ir liels, liels spēks. Es tev lūdzu svētī mūs, lai mēs staigājam šai brīvībā, mēs staigājam šai spēkā. Un lai tiešām, Dievs mans dārgais, tu ar vien mums dod tanī pieaugt. Es pateicos tev par visu, Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs tev bagātīgi svētī visu labu.